Ar vēlējumu veiksmi darbā Aucas novada aktīvākie iedzīvotāji sāk lielās talkas darbus. Novada teritorijai tika organizētas 9 talkas, līdz ar to katrs interesants savai līdzdalībai varēja izvēlēties tīkamāku objektu. Piemēram, pensionāru apvienība jau tradicionāli sakopis Niķerkalna kapsētu. Te ir ļoti daudz atstāto vietu, kur nav piederīgie un nevar arī tādi, kas tālāk dzīvo atbraukt. Un apkopjam kapus, celiņus tīram. Rudenī un pavasarī. Un pavasarī tieši talkas dienā strādājam. Tomēr būtiski darba tikumu iemācīt arī bērniem. Pirmskolas izglītības iestādes Vecauce talkā aktīvi iesaistās arī vecāki, ar kuru palīdzību tiek iesāts jauns zālēs un atjaunotas smilts visās smilšu kastēs. Mums ir viens opis, kuram ir smilšu karjera. Ja? Mums ir tētis, kurš vienmēr katru gadu atved ar traktoru un pārējie vecāki to saliek pa smilšu kastēm, un bērniem, protams, prieks, jo šīs smilts ir brīnišķīgas. Tā viņu tekstūra, kas ir, ka paņem rokās, to var jūs. Bērni jau zina, ko viņi ir darījuši tajā telkā. Ko viņa mammas ir darījušas, ko tēti darījušas, un tā viņi tā kā lepojās un priecājās par to. Šajos darbos bērni ir lielākie palīgi. Jāatzīmē, ka talkā aktīvi piedalās arī bijušie pirmsskolas audzētņi, kuri tagad aizvada jau skolas dienas. Rakā. Mēs arī nesam smiltis. Patīk man ļoti. Man ļoti patīk, jo mēs palīdzam dabai. Ko jūs šodien darījāt? Nu, mēs ņēmām un vedām brūnās. Smiltis. Smiltis. Es raku smiltis un liku ķerā. Nebija grūti? Nē. Bija bišķi. Nedaudz. Nedaudz, bet lielāko daļu jau bija viegli. Vai pēc tam ir prieks pašām par savu padarīto? Jā. Jā, man riktīgi. Savukārt Īles un Bēnes pagastos talcinieki kopīgiem spēkiem sakopja kultūrvēsturiskos pieminekļus. Īlē apmeklētājiem pievilcīgāks tiek padarīts Spārnu pilskalns, kur tiek atjaunots nokalpojušās koka detaļas. Viens no jūsu darbiņiem būs arī norāda zīmju uzstādīšana. Kā jums šķiet, vai tas sveitas padarīs populārāku, piesaistīs vairāk braucēju? Nu, it kā jau cilvēki par to interesējās, ka tās norāda zīmes ir maz, nu, tāpēc mēs tā lēnā garā cenšamies. Uzlikt, izvietot. Savukārt Bēnē talcinieki sakārto stacijas tuvumā esošo teritoriju. Te ir izveidojis īstākā miskaste, ja, no apkārtējiem iedzīvotājiem, kuri atnesuši, ja, un tas dikti personīgi man arī ļoti satraucis, ļoti neesmu neapmierināta tādu uzvedību no cilvēkiem. Tomēr Aucas novadā lielās talkas ietvaros tiek ne tikai sakārtot apkārtējā vide, bet arī izveidoti jauni objekti. Tā ir gadu tiek labi iekārtoti karaļavoti, kur šogad uzstādītas šūpoles. Tas ir viens no iedzīvotāju apmeklētākajiem objektiem, un cilvēki ne tikai brauc skatīties, cilvēki šeit brauc pēc garšīgā ūdens. Cilvēki brauc pēc garšīgā ūdens, un ja atbrauc pēc ūdens, tad pie reizes var atpūsties. Šūpoles, tas ir šogad, pagājušajā gadā tie bija galdi, tas bija tiltiņš, kas ir šeit pāri, tas ir jau vide kārtojās, un tas ir katru gadu solīts uz priekšu. Šī gada lielās talkas vadmatīvs ir sauktas pastāvēs, kas pārmainīsies. Tikai ar kopīgiem spēkiem mums izdosies padarīt Latviju par sakoptāko un tīrāko vietu pasaulē.